Sausuma un zemo piena cenu ietekmē lielops skaits vasaras otrā pusē un rudenī varētu sākt būtiski samazināties, un tas var novest pie piensaimniecību likvidēšanas. Uz to norāda Lauksaimniecības organizācijas sadarbības padome. Šajās dienās, lai izvērtētu, kā piensaimniecībām strādā tirgus nenoteiktības, augstas inflācijas un arī nestabilu enerģijas cenu laikā, Rīgā notiek starptautiska piena pētniecības tīkla konference Enerģijas krīze piena nozarē. Izaicinājums vai iespēja? Šorīt intervija ar Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra valdes priekšsēdētāju Mārtiņu Cimermanu. Labrīt. Labrīt. Iesākumā mēs gribētu lūgt raksturot tiešām to situāciju pašmāju piena nozarē. Kāda fāze pašlaik mums ir, jo mēs atceramies straujo piena iepirkuma cenu kritumu, kas bija ziemā piedzīvots, un tagad kas ir miers, joprojām stress, neziņa, skaidrība nāk uz klāt. Kas notiek? Nu, kopumā Latvija un Lietuva ir divas vienīgās valsts Eiropas Savienībā, kurām piena cena ir nokritusies no 23. Gadā par 22. Gadu zem tā līmeņa, kāds varbūt bija, nu, kad mēs redzējām nenormālu straujo cenu kāpumu. Tad kritums ir nopietns 30% un joprojām viņš ir, nu, teiksim tā, pozitīvs stabils, vismaz neturpinās vairākas lejupslīdes, un mēs redzam, kad arī pēdējais mēnesis maijs uzrāda pozitīvu tendenci Eiropas Savienībā, ka cenas kritums ir apstājies un viens līdz 5% pieaugums. Tā kā ir labas ziņas, bet, protams, priekš Latvijas zemniekiem tas nav nekas, jo tas kritums bija pārāk liels šī gada sākumā. Ja salīdzinām tieši ar to zemāko punktu gadas sākumā un ar šī brīža situāciju, kāda tā īsti ir? Viņa nav mainījusies īstenībā. Viņa ir apstājies, un mums Latvijā, diemžēl, ir ļoti atšķirīgas cenas, jo ir divi tādi lielie iekšējais tirgus, un ko mēs vedam prom uz Lietuvu, uz Igauniju, cenas ir pavisam citas, tātad zemnieks saņem no 25 līdz 34 centiem. Tas ir tas vidējais Latvijas piena cena, kas ir pašlaik. Vai tam ir, nu tad vienkāršos vārdos runājot, ekonomiskās loģikas skaidrojumi, ar kuriem būtu iespējams tikt galā, ja vien būtu pietiekami daudz gribas un aktivitātes? Vai tas ir tas pats kooperācijas, kooperatīva jautājums, vai tas ir kas cits, kas mums tik ļoti atšķir no Eiropas vidējā pat? Nu jā, arī viena no sistēmiskajām lietām, kas 30 gadu laikā varbūt nav sakārtot, tā pārorientācija no Krievijas tirgiem, kur mums kādreiz piena nozara, mēs bijām tiešām piena ražošanas milzes Padomju Savienības laikā, pārorientācija uz Eiropas tirgiem, ko ir veikuši cits nozares, kā mēži, zivsaimniecības nozares ir spējuši atrast pasaules tirgus, tad, diemžēl, mūsu Latvijas sadrumstalotā piena pārstrāde industrija nav spējusi atrast tādu konsolidācijas spēku vienošanās ar zemniekiem, ka mēs varam izveidot kaut ko tik jaudīgu, ka mēs varam, nu, nezinu, 500, 700 līdz 1000 tonnas dienā droši saražot un pārdot pasaules tirgos. Ko ir izdarījuši Polija? Un Polija ir īstenībā tie, kas pašlaik ar lietuviešiem, nu, absolūti dominē šeit Latvijā un arī tie, kas nosaka cenas Latvijai, arī Lietuvai un varbūt arī Igaunijai. Tā kā Polija ir ļoti... Mēs to neesam izdarījuši cilvēkiem... Nozarē nepatīk sadarboties vai kas ir bieži par iemesliem? Nu jā, nu varbūt rūktā mācība par kolhozu kooperāciju velkās līdzi, varbūt ir kaut kāda paudžu vaina vajadzīga, bet skaidrs, ka pašlaik ir labi projekti, jaudīgi projekti, kas, diemžēl, varbūt dzimst Igaunijā, bet Latvijas zemnieki taisa kooperācijas rūpnīcas, būvē jaunas rūpnīcas, lai izlaustos pasaules tirgos. Mēs ceram, ka šī gada beigās būs pirmie pozitīvie rezultāti, kad Latvija varbūt beidzot kopā ar partneriem ieiestani Eiropas zemnieku saimē, ka mēs saņemsim līdzīgu piena cenu, kā saņem Eiropas zemnieku Vācijā vai citās valstīs. Jo kolhozu pieredze jau bija arī Lietuvā un Igaunijā. Tajā ziņā jau mēs neesam diži atšķirīgi. Nu jā, un mūsu zemnieku varbūt tā pieredze pārstrādes jomā, tā kooperācija, kas ir tepat pāri jūrai Somijā, tikko bijām Valio, skatījāmies, kas absolūti 90% piena apvieno kooperatīvos. Un skaidrs, ka tur skatāmies viņu piena cenu 54 centi. Jā. Tad skaidrs, ka mums 34-20 centi atšķirība, tā kā tā kooperācijas jauda parāda savu, ka jo tu esi lielāks apvienotos spēkus, tu vari startēt pasaules tirgos, un tā arī būs mūsu konferences tēma īstenībā. Jā, par konferenci arī runājam, tad tiešām konferences nosaukumā parādās vārdi izaicinājums vai iespēja. Un gribēju jautāt, kādas tad ir tās iespējas, ko mēs tveram, izmantojam, vai par ko pagaidām tikai runājam teorijas? Nu, jā, nu, pamatās, viena no tēmām būs energo sprādziens pagājušā gadā, ko izraisīja arī karš. Tas ir analīze, kā tas ietekmē zemniekus, jo skaidrs mēs redzam, ka mūsu enerģija nav tikai elektroenerģija. Tas ir degvielas, tas ir arī lopa ēdināšana. Ja? Tad mums bija barības elementi, vitamīni, kas sadārdzinās 300-400%. Ja? Skaidrs, ka bez tā arī dzīvnieki nevar normāli uzturēt ganāmpulku. Paldies Dievam, cenas leca līdzi. Ja, leca līdzi, bet tādā brīdī, tad, kad viss sadārdzinājās piena cena, visas izmaksas cenas gāja līdzi, bet
tad arī atdūrāmies pret griestiem, patērētāji vairs nevarēja tādu cenu maksāt. Par iespējām, arī to runāsim kongresā, šis ir tāds kongress, kas sanāk visu pasauli kopā, apmēram 90% pasaules piena mēs varam apskatīties, kas notiek saimniecībās. No visas pasaules, sākot ar Jaunzēlandu un beidzot ar Ķīnu, sabrauks eksperts, skatīsimies, kādas tad ir situācijas saimniecība līmenī, kā šīs kara sekas ietekmē reģionāli, ja Eiropas Savienība ir tad ieraudzījusi karā, un mēs to jūtam noteikti, un tālāk jau par iespējām pasauli joprojām turpina ēst vairāk. Ja, tas arī ir skaidrs, kad piena vajadzība pieaugs. Mēs redzam Ķīnas nenormāli strauju attīstību, Indijas attīstību. Šī, arī Āfrika, mums būs ļoti daudz pārstāvju no Āfrikas. Āfrika šīs valsts kāpina ražošanu. Ja. Potenciāls tātad skaidrs, ka ir, bet joprojām vēl pakavējoties pie šīs krīzes situācijas, ziemas mēnešos nozares ministrs Didžs Šmits izteicās, ka iespējams viens no risinājumiem būtu tādi ilgtermiņa līgumi, kur ir gan plusi, gan mīnusi. Tad, kad ir krīze, tad ir garantēti zinām ienākumi, savukārt, ja cenas strauji ceļās, tad ienākumi netiek tiem līdzi. Nozares reakcijas tobrīd vismaz nebija īpaši atsaucīga. Ļoti piesardzīgi, jo skaidrs, ja mēs vedam ļoti daudz ārā uz Lietuvu pienu, tad lietuvieši droši vien šādiem līgumiem vai nu vispār nepievērsīs uzmanību vai teiks tā ir jūsu Latvijas problēma. Ja, un tad līdz tas sektors, kas bija šis svārstīgais, spota piens saucamais, ko mēs katru dienu vedam ārā uz Lietuvu, viņš noteikti ar šiem līgumiem, es nezinu, kā mūs ietekmēt lietuvieši, lai viņš šos ņemtu vērā, jo tas ir vairāk mums iekšēji. Jā, ir tāda līguma, ir tāda. Bet viņi slēgt viņus ar lietuviešiem, es nesaprotu, tad viņi vienkārši nerespektētu līgumu esošu. Tad pārrobežas tie Latvijas noteikumi, es tā iedomājos lietuvieši, ja viņi sajūtīs kaut kādu apdraudējumu savam biznesam, jā, viņi vai nu pateiks, mēs būsim ļoti uzmanīgi ar šo, kas notiekās, bet ir šāda līguma, ir laba pieredze. Bet īstenībā mēs skatāmies, ja gribam līdzināties tomēr Eiropas Savienības valstīm, tad tur ir tāds džentelmeņu vienošanās. Tur ir skaidrs, ka arī šis kongress, kāpēc viņai ļoti lielu uzmanību pievērš piena pārstrādes uzņēmumu, viņi skatās, lai zemnieki palikt dzīvi. Ja, tad pārstrādes uzņēmumi nekad nepieļaus, kad zemnieks krīt zem pašizmaksas piena cenu. Mums, piemēram, ja pašizmaksas pagājušā gadā bija 45 centi, tagad saņemot 34 centus, mums notur virs ūdens subsīdijas. Ja, tas ir tas, kas ir piena industrijā Eiropā. Vienmēr zemnieks ir vajadzīgs, ja nebūs zemnieks, nebūs rūpnīcas. Un tad arī patērētājs lielveikalu ķēde, arī par ko daudz diskutējam, ja šie trīs vienošanās zemnieka daļa, pārstrādes daļa, veikala daļa, viņas Eiropā ir daudz maz izlīdzināts, lai visiem ir daudz maz labi. Sarunas noslēgumā pavisam īsti tomēr gribēju lūgt arī jūsu komentāru, jo jūs sakat 34 centri skaidrs, ka tur, protams, ir tā ķēde tālāk, bet tā cena, par ko mēs veikalā pērkam pienu, un ir krietni atšķirīga. Šobrīd arī notiek diskusijas par to, ko darīt, lai cenu kāpumu mazinātu. Ministrs arī izteicies, ka iespējams svētdienās jāslēdz lielveikali. Piena nozars skatījums uz šīm milzīgajām cenu atšķirībām no ražotāja līdz patērētājiem. Mēs tā ir visas Eiropas problēma, lielveikala monopolija, dominanta, absolūtā dominanta lielveikalos, un tāpēc arī pat Eiropas komisijas līmenī par šo tiek runāts, kādā veidā šos riskus mazināt un izlīdzināt. Tas, kad lielveikali ieņem savu lomu un Latvijā viņi ir dominējošie, tas ir skaidrs. Mēs redzam piemērus, kā Austrija, mazās valsts arī, kur ir šie lielveikala darba laika, es netiku ierobežošana, bet ir savādāks pieejas, un tanīs valstīs ir ļoti attīstīts mazie tirdziņi. Tas ir jau arī pilnīgi pārvieties par Berlīnas centrā droši vien esam bijuši, kur vienkārši svētdienās ir pilns ar tirdziņiem, kur nāk iekšā ražotāji. Un mēs redzējām piena krīzes, kas bija 9. Gadā. Tanī brīdī, kad šī pārstrāde vairs nevarēja maksāt, ļoti, ļoti daudz zemnieku brauca tirgoja pienu gan pagalmos, gan tirgos. Tā kā tas ir sava vieta tam līdzsvaram. Es domāju, ka veikaliem ir jāsaprot arī, ka zemnieks, mēs varam ievest. Mēs šodien lampā runāsim ar jauniešiem, kur 26% jaunieši saka, ka viņiem nav svarīgi, no kurienes nācis produkts, kas ir bīstams punkts, jo, man liekas, tas izšķir to, vai mēs veikalā izvēlamies Latvijas zemnieku ražoto vai nē. Un lielveikaliem, man liekas, ir sava loma. Un es tomēr domāju, ka šī diskusija ir vajadzīga, ļoti vajadzīga. Par to, kā diskutēt un ko tur ir reāli iespējams izdarīt, mēs noteikti jau drīz arī tematu turpināsim. Didžs Šmits pie mums būs studijā. Paldies, ka jūs radāt iespēju atnākt pie mums un stāstīt par aktuālo piena nozarē.